Os caras têm de olho ali que é brilho, mas... Ikke tatt i beidu að spiðið þetta. Ég þarf að bratku ná spiðið eins nekkat. Tad viņš no otras puses vispār klāt neņem. Tikai tad, kad veidojas spiediens. Tā mēs saistiesim ciet ar spiedījiem, tā. Liekas, kā īsti no viens painīgs velk uz otru. Es kaut ko šitik debilu vispār, man grūti ir iedomāties, ka cilvēki kaut ko tādu var izdomāt. Kā šis teica, tas tur tas patām... Ukrainas, man liekas, servis, tas patām fikenš lampēm. Es redz, vienkārši vajag pat kaut ko šitādu izdomāt. Šitiem te iekšā ir dīzīte. Dīzīte. Viņš pūkš. No šitā, tur, iekšā, un tad te ir piltuvīte, kur rauj caur sietu klāt. Var cukot veidojās divi savienotie trauciņi. Šitāda veidā viņš izsit gaisa, un tās melnās caurules. Vadot spiedienu un kustību uz vienu pusi. Un tad, kad mēs viņu visu izslēgsim, tad viņš pēc savienotā trauka. Principi vienkārši un skaisti. Aiztiesies apakaļ. Izslēdz, jā. Skatāmies, kas notiek reka skaisti burbulīši aiziet. Tā ir šitais augstākais lēnā garā laižās lejā. Un caur to sietiņu tur. Tā kā viss atpakaļ. Lai viņš sāktu no tukšākās bākas, nu no nevis tukšākās, bet no otras bākas vilkt pāri. Te ir jāizveido spiediens. Tad tur lejā tā dīzīte ar spiedienu pūš iekšā, melnējā caurulē un pievalk klāt no turienes. Nu, ārprātīgi stūdi. Ja šeit spiediens nav, tad tas te tur maļās uz riņķi un otrs puses klāt viņš neko neņem. Vaks maķivo.